Re, viss ēters ir te! Bet mēs turpinam ar vienu no mūsu tradicionālajām tematu rubrikām. Sākoties COVID-19 pandēmijai, valsts ir ieviesusi jaunu pabalstu veidu, proti tas ir slimības palīdzības pabalsts. Tas domāts strādājošiem vecākiem, kuru bērni līdz 10 gadu vecumam COVID-19 pandēmijas dēļ nedrīkst apmeklēt bērndārzu vai skolu. Kādā apmērā pienāks slimības palīdzības pabalsts un kādiem kritērijiem ir jāatbilst, lai šo pabalstu saņemtu? To tūliņ stāstīs mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Slimības palīdzības pabalstam ir nedaudz mulsinošs nosaukums un tas nekādā veidā nav saistīts ar saslimušu cilvēku. Šis pabalsts ir bērnu piespatīšanai ievies šajā ārkārtas situācijas laikā un mērķēts šis pabalsts ir uz situācijām, kā vecākam, vienam no vecākajiem ir nepieciešamība pieskatīt bērnu mājās tā iemeslu dēļ, ka pirmskolas izglītības iestāde bērnās ir slēgts karantīnas dēļ, vai grupiņu, vai visbērndārs, vai arī mācību skolā notiek atālināti. Slimības palīdzības pabalsts pienāks par bērnu līdz 10 gadu vecumam ieskaitot, vai par bērnu ar invaliditāti līdz 18 gadu vecumam. Šajā gadījumā ir svarīgi, ka darbinieks vēršas pie darba devēja, lūdzu nodrošināt šādā situācijā, kad bērns līdz 10 gadiem iespēju veikt darbu attālināti. Ja šīs iespējas nav, tad lūdzu darba devējiem izsniegt tā kā apliecinājumu, ka nav iespējams nodrošināt darba pienākumu veikšanu attālināti noteiktā laika periodā. Iesniegumu slimības palīdzības pabalstām var iesniegt elektroniski, atstājot pasta kastītēs Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras nodaļās. Ir nepieciešams vecāka iesniegums. Darba devēja izziņa, ka tajā laika periodā, kad vecāks pieskatīs to bērnu, viņam ir nepieciešami pieskatīt šo bērnu mājās, viņš nestrādās un viņam nav iespējas strādāt attālināti. Un izglītības iestādes izziņa. Ja tas ir bērndārsts, tad vajadzēs izziņa no bērndārsts, kad noteiktā laika periodā, tātad no kur līdz kuram laikam, šī te grupiņa vai viss bērndārsts ir slēgts uz karantīnu. Arī darba devējs savā izziņā norāda periodu, no kura datuma līdz kuram darbinieks nestrādās. Kamēr skolās mācības notiek attālināti, tikmēr izziņa no skolām nav nepieciešama. Pabalstu nosaka 60% apmērā no vecāka, kurš pieprasīs pabalstu vidējās algas. Pabalstu vienam bērnam var pieprasīt tikai viens vecāks. Ja vienlaikus divi mazi skolnieki, pirmā, otrā klase, tātad bērni līdz 10 gadiem, abiem ir attālinātās mācības, un māmiņa pieprasa par abiem, tātad viņai būs, protams, viens pabalsts. Ja, piemēram, ģimene dzīvo šķirt un viens bērns dzīvo pie mammas un otrs pie tēta, tad katrs vecāks var pieprasīt pabalstu par vienu no bērniem. Uldis Birziņš, Latvijas televīzija.